Tā, nu čau, labrīt visiem. Nu, labrīt vai pusdienas laiks, nu, apmēram mums rīts arī, jā. Mēs beidzot esam izkustējušies no mājām un braucam apskatīt vietējos kalnus un šos iespaidīgos skatus, jā. O, traki, mēs pār šito tiltiņu tikko pārbraucām. Braucām, nu, maksimums pusstundu apmēram. Līdz gala punktam mums tur, kur mēs gribam aizbraukt, ir minūtes 40. Tāpēc iesim pastaigāties un tur, kur aiz šitā kalniņa, kur ir vēl viens smuks tilts, to mēs redzēsim jau aizejot tam tiltam pa vidu apmēram, varbūt pat līdz pašam galam. Bet te arī var izstāst nokāpt lejā, kur redzat gājēja celiņš ir, var nokāpt mierīgi lejā līdz ūdenim. Es neteikšu, ka margas ir baigi augstās, nu, man līdz viduklim reāli. Reāli līdz viduklim, reku margas, baigi drošīgi padomās visu. Cilvēki no laivas arī ar rokām māja mums. Nu, mēs arī pretī pamājām. Reku sāk tas tilts jau otrs parādīties. Jā, pār to mēs braucām pāris dienas atpakaļ, kad braucām uz Zadaru. Tur tieši iet šoseja pāri autobānis. Pārēsim, es domāju, visu tiltu pāri. Apskatīsim jūs, un tad man ir doma līdz tai viesnīcai. Es šo tur izstāstu kaut kādu pamestu viesnīcu. Varbūt gribas iet apstīties. Tad bišķi večiem ir jāpiestrādā uz šitā tilta, rekur vai kaut kādu torksiņu atrast un pieskrūvēt tomēr, lai nu, nekustās tas viss tā savādāk. Es mierīgi ar rokām varu atskrūvēt to skrūvīti. Jo mašīna ļoti daudz brauc, baigās attiksmē. Jā. Tātad tas mums ir Stari Most. Stari Most, 61. Gada. Atjaunots 2000. Pirmā, jā. Jā, nē. Srušens ratudienas pirmais, un ko es varu saprast, ka ir atjaunots 2005. Gadā. Tā, garums mums ir kopējais 315 metri, un augstums ir 50 metri. Ja sanāks, varbūt arī padruņīsim kaut ko. Būdeņi izstāsts sašauta. Jā, nu noteikti no 91. Gada kara, jā. Un mūsu mašīna stāv rekultūra. Tikko apskatījāmies Google mapā, izrādās tas nav ezers. Izrādās tā ir jūra. Izrādās. Tāda šaura ejiņa, reku, tur reāli ir jūra sāks, un tad šaura ejiņa, reku, zem tā pilta, šitam te aiziet. Un tur te tāda riktīgi. Izskatās kā ezers, bet ir jūra. Nu, ūdenis nevaru pagaršot. Pagaršotu. Baigi tā lēgā jākāpj jūra. Vā? Ko tu gribi izrakt? Jā, kociņu uz Latviju vedīs, viņi saka, vajag izrakt. Hotel Litvice. Hotel Litvice. Nu, ejam uz to Hotel Litvice. Es tās kārtīgi pamests. Bet taciņas ir iesteigātas. Uz tā tilta tikko bijām. Akus te normāli, jā, var iegāsties. Kādreiz noteikti smugi, tīpaši skats uz turieni bija. Uzgājām vēl turistu sievietu. Viņi ir taisītās. Vazgājās. Tā. Es gribu uz otro stāvu uzkāpt. To es gan. Beidzot varam doties arī uz otro stāvu. Tev jāiet vienai pa citurienu, tā parasti dara. Otrajā stāvā man liekas galvenais redzēt to skatu no šeienes uz
tiem kalniem visu to panorāmu redzēt. Ā, te trīs stāvi ir izrādās. Tagad otrajā. Mums trešo diezgan bēdīgi būs mums tikt. Tā, viens no numuriņiem. Pats mazīt šo numuriņš. Ujā. Man reka, mēs tiekam uz tā balkona. Eko baseins, ārā baseins. Tu droši ej, viss stabili turās. Viss stabili turās. Ai, te viss paklaicā, viss, ko tu mani esi ievedis. Tu visu elektrību ir izrautā ārā. Lai redzētu. Pilnīgi visu elektrību izrautā. Un te jau zaļu meldi iekšā. Jā, jā, tas vēl sašaldēs ir noteikti. Būs caurumi. Žalūzijas vēl palikušas šādas stāvus. Nu, bet tas jau bija Dubrovņikos tieši tā, nu jā, te jau karoja. Nu jā, nu jā, te tajā pašā laikā karoja, jā, 91. 90. Gadā. Tas ir tas pats, tad viss. Viss tas pats, protams. Kādreiz bija skaisti, tur vēl sienas reka palikuši bišķiņi. Daudz stiklu uz baseinu. Arī var tikt. Ārā, kā arī ies durvis bijušas. Un tur arī noteikti. Tāds normāls baseinīši. Tik gaišs tik tās. Kas te bijis, diez? Pilnīgi tā kā gaisa pa dakti iekšā. Procedūra taupas bijušas. Tā izskatās, reka dušas bijušas. Krāni vēl palaši. Procedūra taupas, jā. Motel Plitvice. Motel Plitvice. Tagad pats interesantākais, jā?
Nosaukumu nepateikšu, kur jā, bet tie ir kanjons. Oj, jā, cik skaists kanjons. Klusums vispār. Vajag arī padruņīt. Aiziet. Uzreiz ir kamera, uzreiz jāsafilmē viss, jāsafočē, jānodroņījās kārtīgi. Un tad reāli var vienkārši pastāvēt un pabaudīt visu. Var neapstāties un nepaskatīties šo visu. Nu nevar neapstāties. Principā ik pēc kilometra diviem var stāties. Zini, kas tā pa cauruli tāda ir? Kāds var uzrakstīt? Mēs domājam, ka tas ir ūdens paņemts no kalna un lejā izstās hidrenē. Hidroelektrostacija, kur ražo elektrību. Vismaz mums tā liekas. Cik es saprotu, šitā laikam ir oficiāla stāvvieta tam tiltam. Es tā domāju, jo šeit trīs mašīnas, četras kopumā stāv. Un mēs jau skatīties, kas tur ir pa tiltu. Pa tādiem normāliem ceļiem kalnu nobraucām. Kam interesēs, pieziet pauzi un skatāties un lasiet. Kā mēs laižam lejā. Uz turienes drīzāk kaut kur lejā jāiet. Es tā domāju. Tā, taciņa mums sadalās. Un rakur visur smukti rakstīts, ka uz tiltu ir turp mums pa kreisi. Ja ko aiziet tur taciņa lejā un tur vēl augšā kaut kur aiziet, tur noteikti mums nevajag. Rekli pat uz akmens uzrakstīts, ka jāiet lejā. Tāda zaļa ielēja. Jā, riktīgi. Tik smuki viss tās. Starp to kanjonu, tur upītei pa vidu tas viss zaļais. Taciņa gan nav zaļa. Taciņa normāli tāda. Ķieģeļu krāsā. Galvenais, ka mums ūdens ir daudz līdzi. Saucās aizgājām tiltiņu apstīties. Nu, it kā pusstunda lejā, pusstunda augšā, bet, nu, zinot mūsu fotografējot un vispārējo, nu, var arī uz divām stundām nostāties. Nekas lejā ūdeni paņemsim. Nu, upes no strauta tad jau redzēs. Mēs, reku, dodamies uz to pļaviņu lejā. Vai arī uz to ūdenskritumu. Ā, reku, tas tilts ir, es redzu to tiltu, jā. Eko viņš ir tur te apmēram sauļojās, cilvēki guļ tur. Peltkustīm ideāli, varbūt arī varētu nopeldēties. Tu jau tā vari? Es tā varu, jā, man tikās.
Un uz turienes Muku kanjons izstās arī. Taču tagad tāda oāze ar to kanjonu lejā. Zaļa zālīte aug. Upīte tek. Tā, reka jau labāk var redzēt to tiltu. Uz to pusi kanjons jāatver ar uz to pusi. Tad ir regula. Viena kaskāde, ezeriņš, otra kaskāde. O, jā. Redzi? Jā. Rekura ir izkārtne. Par šo tiltu var palasīt, ja kādam interesē. Šnībā, jā, pusstundā nokāpām. 35 minūtes pa lielam. Un esam lejā. Diezgan fiksi. Es arī nedomāju, jā, ka būs tik akmeņaina taka. Tā es gribu teikt. Ja godīgi, tad tas tilts tie droši neizskatās. Tā sarkas tiltam, bet pa viņu ir gājuši, var redzēt. Nu, staigā vispār, jā. Tom tiltam te normāli spīd cauri, viss ārprāts. Vot būvēja kādreiz tiltus. Vai redzēt, kur ir tie caurumi? Arī kur caurums. Slapji nosvīduši, bet esam tikuši lejā. Man šie tie kalni ar ūdeni, zini, ko bišķi atgādinā? Skatoties, Marskoja oko, nekāpēc. Un tas ūdens kopā ar tiem kalniem tā interesantie. Šis tam Marskoja oko atgādina. Nu ko, esam pabaudījuši foršo ūdens krītumu un foršo ūdens krātuvi oāzes. Un varam doties augšā šitinī mazajā kalniņā, jā? Jā, mums vajag ūdeni uzpildīt īstenībā. Tā, vēlreiz skats uz tiltu, jā? Jau atpakaļ ceļā. Nu jā, bišķi ir jāpiepūlās, lai uzkāptu augšā. Lai jā, bija foršāk. Reiši tāds stāv un 10 minūtes tikai kāpju un uzreiz šitā uzrauj augšā. Nu labi, varbūt nav 10 minūtes. Un vēl kārtīgs sportiņš līdz mašīnai. Pēc ūdens. Sieva saka, tur paliks. Es viņai teicu, lai paliek, jo man vēl vajag bišķi padruņīt tur.
jau atpakaļ ceļā uz apartamentiem un ieraudzījām tādu laukumiņu, kur mašīnas stāv no ceļa. Ceļu, protams, mēs neredzam tagad, jo viņš ir tur kaut kur. Laik apskatīties, jā, kas tur īsti ir. Tur, cik es saprotu, tā pati upetāk, pie kuras mēs tikko bijām. Nu, apstīsimies. Un vēl tāds smuks saulrētiņš būs noteikti. Tā, cilvēki tur stāv. Palielu un visi mums arus turiem laikam vajadzētu. Nu jā, kaņons lejā. Tiek gatavots mūsu vispār, lidaparāts palaišanai. Pie pašas zonas oranģās. Laidīs? Jā. Gaidam satelītes vai? Laidā, viņš tur taisās lidināt caur klientiem. Kur tur? Nu, davai. Viņš saka, ka vajag izraut vienu ārā mājā, vajag iestādīt. Tikai kuru, lai izvēlās. Pa pilno.